kāpēc kultūra vajag? Nu, īstenībā nekāda cita jēga valsts pastāvēšanai un vispār cilvēku pastāvēšanai nav kā kultūra plašā nozīmē. Jo citādi mēs esam dzīvnieki, tikai tādi paši kā jebkuri citi. Nu, dzīvniekiem ir kaut kādas kultūras pazīmes, mēs varam novērot, bet, nu, pamatā, nu, nav valstī jēgas, ja nav kultūra. Nu, tad mēs esam vienkārši bars, kā saka, cilvēku veidīgo pērtiķu bišķi, nu, attīstītāk varbūt nekā kāda gorillas, bet to arī nemaz nevar tā zināt, kā tad īsti ir tajās instinktu līmenī, ja, kur ir attīstītāk. Nu, tas ir tas.